Esiet sveicināti! Šodien raidījums jautājums par alkoholu, akcīzi un visu ar to saistīto. Studijas viesis mums ir Dāvis Vitols, Latvijas alkohola nozares asociācijas vadītājs. Sveiki! Sveiki, Dāvi! Paldies, ka atnāci! Uz sarunas ierakst brīdi vēl nav zināms galējais lēmums, bet ir tā kā prognozes par to, ka tas varētu būt pozitīvs, tas nozīmē. Runa ir par akcijas likmes samazinājumu Latvijā, lai, tā teikt, turētos līdzi baliņiem igauņiem, kuri savukārt ir samazinājuši savā valstī šo akcijas likmi. Un tā iespaidā ir bažas, ka varētu ievērojami sarukt akcijas ieņēmumi no alkohola tirdzniecības Igaunijas pierobežā. Kāda tā situācija ir bijusi līdz šim? Vai ir aptuveni dati par to, cik daudz no alkohola, kas tiek nopirts Latvijā, tiek realizēts tieši Igaunijas tuvākajās pilsētās? Ir dati. Valsts ieņēmumu dienests monitorē pēdējos 3 gadus situāciju pierobežā. Pierobežas, teiksim, tā tirgus tendences ir būtiski augušas tieši pēdējo 3 gadu laikā, ja mēs skatāmies 2018. Gadu. Tad pēc valsts ieņēmuma dienesta datiem 16,5% no visa Latvijā reģistrēta alkohola tika pārdota tieši šajos te trijos pierobežas specializētajos veikalos. Te mēs runājam par Valku, Valku, Ainaži, Alūksne, Apeti. Pierobežā ir šie te trīs veikali, divi zināmākie ir ar zīmoliem Superalko un Alko 1000. Viņi ir tādi divi arī lielākie, kuriem ir lielākie apjomi, bet ir arī trešais specializētais veikals, kas ir atvērties, un, protams, ka Valkā ir arī citi veikali, bet valsts ieņēmuma dienests ir aptaujājis arī šos te visus veikals, kas ir Valkā. Protams, ka Valkā ir arī Maksima un tā tālāk. Citu labs jautājums, es nezinu, vai Maksim ir ieskaitīts šajā te skaitā vai nav. Bet tajā pašā laikā arī redzot, pieņemsim SKDS pētījumu, pēc mūsu nozaras aplēsēm tas procents tomēr aiziet jau tuvu 20%, jo ir arī redzams skaidri, ka ļoti daudz igauņi brauc arī uz Valmieru un brauc arī uz tālākām vietām Latvijā, tajā skaitā arī uz Rīgu un Jūrmalu. Un tad no mūsu puses tomēr gribas izvirzīt tādu hipotēzi vai argumentu, ka ja jau šis cilvēks atpūsties arī uz Rīgu un Jūrmalu, tad ir liela iespēja, ka viņš arī iegādājies vairāk alkoholu arī Rīgā un Jūrmalā, nekā, pieņemsim, pretējā virzienā, ja kāds no mums doties uz Tallinu, jo ļoti daudz arī, manuprāt, latvieši tomēr zina, ka Igaunijā šis alkohols ir dārgāks, un tāpēc diez vai kāds no mums Igaunijā, Tallinā speciāli iegādātos alkoholu. Un tie procenti un par kādiem skaitļiem, absolūtos ciparos, aptuveni iet runa. Ja, es saprotu, tas summas ir miljonos. Tas summas, protams, ka miljonos, jo ir jāņem vērā, kad pieņemsim viena grādīgā dzēriena pudele, kas tiek nopārdot 1 litrs 40%, valsts budžetā ienes apmēram 9 eiro. Tad viena pudele. Ja mēs skatoties to visiem tiem apjomiem, tad pēc valsts ieņēmuma dienesta datiem 18. Gadā tikai akcīzes nodoklis alkoholam papildus iekasēja 40 miljonus eiro. Vēl šim te visam klāt ir jāņem pievienotās vērtības nodoklis, kas aptuveni sastāv kāds 30 miljonus vēl klāt. Līdz ar to tie ir 70 miljonu eiro tikai no alkohola, bet kā rāda arī pētījumi, tad ļoti daudz igauņi brauc uz Latviju, iegādājās alkoholu un papildus ielēja vēl degvielu. Un iegādājās citas preces, kur degvielai arī ir akcijas vēl klāt papildus, un līdz ar to šī summa gadā tiešām sastāda vairāk nekā 100 miljonus eiro. Tas ir tāds krietns pīrāgs, no kā negribas atteikties. Tas ir diezgan liels skaitlis mūsuprāt, un 100 miljonu eiro ir ļoti daudz priekš mūsu budžetu, un es domāju, ka tā ir tā summa, kur tiešām arī vajadzētu cīnīties. Igaunijas lēmums samazināt akcijas likmi, vai tas bija saistīts tieši ar viņu vēlmi? Savukārt noturēt šo naudiņu savā valstī, neaizlaist viņu pāri robežai? Viennozīmīgi, jo Igaunijā arī bija vēlēšanas pavasarī, kam mēs arī sakojam līdzi, un vēlēšanās ļoti daudz partijas nāca ar lozungu, ka mēs likvidēsim šo te pārrobežu tirdzniecību. Droši vien tur varēja lasīt arī, kā saka, starp rindiņām, partija nāca un solīja lētāku alkoholu.
Tā arī var teikt. Tas ir ļoti labs priekšvēlēšana. Tā arī var teikt, bet viņu galvenais mērķis tomēr bija pateikt, ka mēs šo pierobežu tirdzniecību likvidēsim, atgriezīsim šos pircējus, atgriezīsim šo naudu Igaunijā. Protams, ka Igaunija ir ļoti interesanta valsts tajā ziņā, kad viņi jau gadus 20 ir, tā var teikt, dzīvojusi no lielas daļas somu naudas. Kaut vai pieņemsim tajā pašā 2016. Gadā, tikai no grādīgajiem dzērieniem un tikai no vīna, Igauņi no somu turistiem ieņēma 116 miljonus eiro ar akcīzēm pienotā vērtības nodokli. Nu, tas ir 2016. Gadā, kad Igauņiem jau sākās arī pārobežu tirdzniecība ar Latviju. Līdz ar to mēs varam, un tur nebija klāt alus, līdz ar to mēs varam secināt, ka nu, vismaz pēdējos 10 gadus vismaz Igaunija katru gadu tikai no alkohola ieņēma no Somijas 100 miljonus eiro. Līdz ar to viņi šajā te akcīzes likmēs orientējās pat labāk nekā mēs un mūsu valsts vīri. Līdz ar to viņi arī saprata, kad ir pienācis tas brīdis, kad viņi sāk vairāk zaudēt no šīs augstās likmes nekā iegūt. Un papildus tam bija arī redzams, kad Igaunijā būtiski samazinājās Somijas turistu skaits. Rāda arī dati. Kur viņi palika šie turisti? Vai ir kaut kādas aplēses vai nu, liela minējumi? Liela daļa noteikti arī atnāca uz Latviju, bet man nav zināms, kur viņi aizmigrēja. Bet pieņemsim, ja 2016. Gadā Somijā bija praktiski, Igaunijā bija praktiski miljons somu turistu gadā, nu tad miljons cilvēku palikušas Igaunijas viesnīcās, tad pēdējā gadā jau bija 850 tūkstoši, kaut kur vai pat 800. Tad līdz ar to nu, kaut kādi 15-20% turistu skaits samazinājies. Kaut gan visas pārējās turistu kategorijas ir pieaugušas Igaunijā. Līdz ar to ir jautājums, Igauņi redz, ka viena no viņu galvenajiem turistu avotiem ienākumiem arī īstenībā būtiski mazinājās. Nu, viņus var saprast, jā. Nu, vēsturiski jau Igaunija vienmēr bijis, tā kā saka, pirmais komandantpunkts ceļojumā no Skandināvijas, kur ir nu, nesalīdzināmi dārgāks alkohols. Lielā mērā, es saprotu, arī dēļ akcijas likmes tieši. Mm-hmm. Bet šeit mēs runājam tātad par dažiem veikaliem pierobežā, kuri ienes valsts budžetā nu, ļoti ievērojamas summas. Skaidrs, ka to negribas pazaudēt. Vienlaikus ar šo likmi samazināšanu alkohols kļūtu lētāks visā valstī. Vai ir arī aplēses par to, kāds būtu zudums dēļ tā, ka nu, alkohola akcijas likmi samazinās visā valstī? Neiet runa par to daļu, kas aiziet tā kā Igauņi, vai Igauņi brauc un pērk vai dara to mazāk, bet ir vēl, teiksim, tas nu, pamati iekšzemes realizācijas tirgus. Ir. Kādas ir šīs te korelācijas? Es šoreiz varbūt citēšu to, ko es dzirdu no Finanšu ministrijas, jo mēs neesam tādi dziļi rēķinājuši no mūsu nozares puses, bet Finanšu ministrijas aprēķini ir tādi, ka ja mēs šogad samazinam akcijas un zaudējumi ir 7 miljoni eiro, zaudējumi ir abos scenārijos, diemžēl. Ja mēs nemazinām akcijas, tad zaudējumi šogad mums ir 36 miljoni eiro. Tas ir šogad tas ir pusgads. Un nākamgad, ja mēs neko nemainām, tad iztrūkums budžetā ir pie 90 miljoniem eiro. Ja mēs mazinām akcijas, tad iztrūkums ir kaut kā 30-36 miljoni eiro. Protams, kad ir jāņem vērā, ka tas viss var mainīties un korelēties. Tas ir no prognozes. Tās ir prognozes un tur ir ļoti daudz faktoru, kas var to visu ietekmēt. Viens no faktoriem ir jautājums, varbūt pie mums brauks arī Lietuvas pircēji. Jā, starp citu, labs moments, kā ir situācija Lietuvā un vai mēs braucam pie lēšiem vai lēši brauc pie mums pēc alkohola? Šobrīd ir situācija, kad laikam tomēr lēši brauc vairāk pie mums, jo Lietuvā ir daudz, manā izpratnē, dīvainu ierobežojumu. Un, es esmu dzirdējis, ka tur alkoholu benzīna tankos nepārdod. Jā, ir tā. Man īsti nav saprotams. Daudz noteikti domā, ka cilvēki tagad brauc uz benzīna tanku. Un pirmais, ko viņi dara pie stūris, ir var vaļā kā dzērienu, kas man liekas absurd, bet nu labi. Bet jā, benzīna tankos ir aizliegts un vēl ir visādi aizliegumi spēkā, kā arī, pieņemsim, tirniecības laika ierobežojums.
Un tad bieži vien ir dzirdēts, ka cilvēki svētdienās, kad vairs nevar nopirkt alkoholu, atbrauc uz Latviju un viņi iegādājās. Un vēl atpakaļ pāri sevišķi tie, kas dzīvo tuvāk robežai. Kā sanāk, ja mēs teiksim, šo likmi, akcijas likmi samazinām, tad varētu sagaidīt, kad būs kaut kāds pieplūdums arī vairāk no Lietuvas. Par nopietnu pieplūdumu es domāju, ka nē, jo, paskaidrošu kāpēc, jo Lietuva ir robeža arī ar Poliju, un šobrīd Polijā ir atvēries arī uz Polijas Lietuvas robežas atvēries arī alkohola veikals, un tur ir kaut kāds zināms pieplūdums, bet Polijā, pat pēc mūsu Latvijas akcijas likma samazināšanas, Polijā tā akcijas likma ir vēl lētāka. Līdz ar to nav tā tomēr vēl, kad lietuvieši masveidā brauc uz šo te pierobežas veikalu. Viņi brauc. Līdz ar to es gribētu pateikt, ka tie varētu būt kaut kādi daži procenti klāt lietuvieši, kas braukt uz Latviju iegādāties dzērienus, bet vai masveidā tā kā no Igaunijas un Somijas, es domāju, ka nē. Okay. Tad tāds moments, pat teiksim, tagad pieņemot, ka Saeima lēmus ir. Nu, ko mēs uz intervijas, teiksim, brīdi vēl šodien nezinām, bet nu, pieņemot, ka akcijas likme tiek samazināta, kurā brīdī reāli tas sāk atspoguļoties veikalu plauktos cenās, jo tad šī ir kaut kāda uzkrājuma un alkohols, kurš ir vienu akcijas likmi, kā saka, grāmatots, viņš kamēr ir uzkrājumā, viņam jau nemaina, ja tas attiektos arī uz esošiem brāņiem. Tā ir īstenībā šī brīža problēma, ejot jau iekšā detaļās, ir jāskatās tas, ka Latvijā ceļot akcijas likme, mums ir inventarizācija, bet samazinot akcijas likme, inventarizācijas nav. Tas nozīmē, likmei pieaugot, viņi tiek attiecināti arī uz jau esošajiem akcijas preču noliktavās ievestījiem. Tieši tā, tev ir veikals, tev ir kaut kāds alkohola krājums, stoks angliski, atvainojies par anglicismu. Ir zinām preču daudzums, un uz šo te preču daudzumu pieņemsim 1. martā, tev ir jāpārēķin jaunā likme un jāsamaksā valsts budžetā. Attiecīgi tagad samazinoties, tas nebūs jādara, līdz ar to nozīmē, ka ja tev ir palicis saucamais dārgais alkohols, tad tev viņš būs jāiztirgo un tad jāiepērk jau jauns ar jauno akcijas likmi. Un es neesmu tāds tirdzniecības speciālists par alkoholu, bet es saprotu, ka ir tā, ka ir veikals, teiksim, tirgotājs, jā, viņam ir sava noliktava akcijas preču, un tad ir akcijas preču noliktava, kurā glabājās, teiksim, kaut kāds lielais šis stoks vai uzkrājums, jā, un no kuras izvedot pa porcijām, attiecīgi komersants nomaksā šo akcijas. Akcijas preču apritis noliktava ir noliktava pirms, teiksim, samaksāts akcijas nodoklis. No šīs noliktavas var nāk, teiksim, tā viss imports, nāk arī saražotais uz turieni, tur no turienes var arī eksportēt tālāk. Tad nākamā noliktava ir vairumtirdzniecības noliktava, nu, klasiskajā ķēdītē, no kurienes šajā ķēdes posmā tiek samaksāts akcijas nodoklis. Tad no vairumtirdzniecības noliktavas iet jau šīta prece uz visiem veikaliem, kur tas ir nepieciešams. Okay. Tad tur kaut kāds laika periods jārēķina buferis, kamēr šis alkohols reāli fiziski kļūst lētāks. Tātad nu šobrīd atkarībā jau, no uzkrājuma. Šobrīd pēc tādas informācijas jau ir redzams tas, ka šobrīd veikali praktiski, tā ķēde mazliet jau bremzējās vai pat būtiski bremzējās, jo veikali šobrīd jau neiepērk jaunu alkoholu. Viņi nogaidošā situācijā. Tā. Kas ir ļoti loģiski no viņa puses, jo viņi līdz šim te visticamāk 1. augustam plāno izpārdot savu preci, nu, vai centīsies izpārdot, bet nu, visu preci izpārdot būs, manuprāt, grūti. Un tad šobrīd ir industrijā savā ziņā tāds haoss periods, jo nav īsti skaidrs, kā plānot. Nav īsti tādas skaidrības, kas, protams, arī nenāk pa labu nevienam. Nenāk pa labu arī tas, kad ir joprojām likumā palicis spēkā nākamajā gadā šīs akcijas likmes pieaugums. Kas bija pakāpeniski ieplānots? Kas bija pakāpeniski ieplānots, bet tagad sanāk, ka mums ir akcijas lejā, un tad 1. martā mums ir akcijas augšā. Viena no problēmām, kas šo te rāda, ir tāda, ka pieņemsim, ja tev kā veikalniekam ir akcīzes prece ar šī brīža likmi, un tad akcīze samazinās, un valsts to nezina. Un tad šī prece joprojām nav pārlīdz 1. martam. Sanāk, ka tev ir jāmaksā akcīzes likme no zemās likmes, bet reāli tu esi samaksājis jau šo te esošo likmi.
Līdz ar to nav īsti skaidrības, kā šis kā tur vispār iespējami mehānismi, vai tam ir kaut kādi risinājumi, ja tas ir... Mēs šobrīd plānojam tikties arī ar pārstāvjiem attiecīgiem valsts ieņēmuma dienestam un diskutēsim, kā šo situāciju risināt, jo un valsts ieņēmuma dienestam ir jau kaut kāda vīzija, kā mēs šo te risināsim, bet viennozīmīgi šis lēmums var atstāt šo te likmi nākamgad spēkā, rada savā veidā problēmas, raustīšanu un neskaidrību nozarē. Vai šis pakāpeniskais akcijas likmes pieaugums, vai tās ir kādas mūsu saistības, vai to prasa Eiropas kādas regulas, vai ir kaut kāda vienotās prasības, līdzīgi kā tas ir ar cigaretes? Noteikti neprasa, jo Vācijā akcijas likmes alkoholam nav mainītas kopš 1983. gada. Līdz ar to mūsu akcijas likme ir jau sen priekšā Vācijas likmē. Un mūsu akcijas likme ir sen jau lielākā daudzām centrāla Eiropas un dienvidu Eiropas valstīm. Un ja mēs skatāmies mūsu pirtspēju, tad mums ir viena no lielākajām akcijas likmēm Eiropā līdz to. Un arī alkohola patēriņš nav starp zemākajiem, es saprotu. Nav starp zemākajiem, bet nav arī starp lielākajiem. Un šobrīd, ja mēs skatāmies reģistrēto oficiālo patēriņu, tad viņš ir viens no lielākajiem tieši tāpēc, ka 20% alkohola nav patērēts Latvijā. Mēs noņemam šos 20%. Šis te, jā, kas tiek iegādās ja Latvijā, mēs noņemam šos 20%, tad mūsu patēriņš ir ļoti dzīvotspējīgs, tā jau nosaukt viens no tā vidējais Eiropā, apmēram. Jā, interesanti, es esmu dzirdējis tādas vai tā ir taisnība baumas, ka šie te pierobežas veikali tieši Igaunijas robežas stūmā, ka viņi igauņu bali viņiem arī pieder. Un citiem vārdiem sakot, ka viņi paši ir ātri norijāģējuši un saviem, kā saka, tautiešiem piedāvā iespēju aiz robežas lētāk iepirkties. Tā ir patiesība. Igauņi ļoti ātri norijāģēja, jo kā jau es īsmēr arī minēju, kas īsmēr ir loģiski izskaidrojums, ka viņi jau 20 gadus nodarbojās ar šo te pārobežu tirdzniecību uz Somiju. Viņi ļoti seko līdz šīm likuma izmaiņām un viņi saprata, kurā brīdī un kad sāksies šis te biznes arī ar Latviju. Šeit runa par tiešām ievērojumiem skaitļiem. Šeit ir tiešām ievērojumi skaitļi, precīzi. Un ko es arī gribu pieminēt, ka Igaunijā vienmēr akcijas likuma alkoholam ir bijusi lielāka, taču kritiskais punkts tika sasniegts 2016. Gadā, kad šī likme palika pieteikami konkurētspējīga, lai Igauņi tiešām arī braukt. Lai tas motivētu viņus braukt. Jo, ja cena atšķirība ir 80 centi, tad nu, diez vai tu brauks uz Latviju speciāli un iegādāsies alkoholu, bet ja cena atšķirība jau ir pāris eiro, tad tur ir tā motivācija, tur ir tā vēlme braukt piršot alkoholu, sevišķi tu iepērts viņu lielākos apjomos. Kaut gan mums, protams, es patrapināšu būtu iepriekšējo tēmu, mums mazliet biedē tas, kad jo mēs prasījām, samazinājām par 25%. Kas nozīmē, ka mums būtu zemāk nekā Igaunijas likme. Kas nozīmē, ka es pat pateikšu precīzāk, ka mums nozīmē, ka mums šī atšķirība no esošās pat samazinātos, jo šeit ir tīri matemātika. Ja augstākai likmei samazinot to pašu procentu daudzumu, ir lielāks kritiens. Nu, līdzīgi, kā pieņemsim... Nu, lielāka bāze, jā. Lielāka bāze, jā. No 1010% ir 100, no 510% ir 50. Jā. Un tas ir tāds salīdzinājums. Un līdzīgi arī mums, kad mums samazinoties par 25%, vienalga šī šķēra samazinātos. Bet mūsuprāt, šis likmes samazinājums šo pierobežu varētu paturēt, bet jautājums ir kādā apmērā, jo pierobežas apjoma tāpat samazināsies ar arī samazināto likmi. Ļoti liels spiediens būs uz tirgotājiem, jo arī uz Igaunijas tirgotājiem un šī konkurence vairs nebūs tikai valstiskā mērogā, bet arī starp Latvijas un Igaunijas tirgotājiem. Līdz ar to būs noteikti tādi ļoti alkohola nozarē būs tāds karojošs jau tāds skaļš vārds šobrīd, bet arī tirgotājs starpā būs tādi ļoti grūti un haotiski. Tas parasti ir kā par labu patērētājiem šīs cenu cīņas un tā tālāk. Protams, ir arī oponenti un ir kā saka, svilpi svilpē vai bunga sitē, kur saka, ārprāt šausmas, tā jau valsts nodzerās, tagad vispār tam, kā saka, maisam būs gals vaļā un LSD demoni plosīsies. Jā, toliņ visi. Tagad mēs runājam par to, lai nezaudās tik daudz vai samazinātu šo te kritumu, kas ienes budžetā ievērojams līdzekļus.
vienlaikus samazinoties cenai, vai var prognozēt, ka iekšzemes, nu, pašu Latvijas iedzīvotāju alkohola patēriņš pieaugs, tam kļūstot lētāk? Es gribētu oponēt tam, kad nepieaugs, bet var pieaugt reģistrētais patēriņš. Ko es to gribu teikt, ka ļoti liela daļa iedzīvotāju, diemžēl, izvēlās vai nu paši gatavot nelegālus alkoholiskos dzērienus, vai nu pirkt nelegālus alkoholiskos dzērienus, vai arī izvēlās kontrabandu. Līdz ar to šis te nodokļu samazinājums varētu lielā daļā veicināt, kad viņi vai nu legalizējās, vai nu paši pērk legālu produktu. Sarūk šī te tumšā zona, kas joprojām ir liela. Cik viņa liela aptuveni ir? Pēdējie dati ir, diemžēl, no 2015. Gada, ko monitorē slimību profilakses kontrolas centrs. Un tur pēc kategorijām bija redzams, ka 2015. Gadā grādīgajiem dzērieniem bija 25% nereģistrētais tirgus. Tas ir naudas izteiksmē arī, tas ir, mēs runājam par milzību. Tas ir vairāk nekā pierobežu tirdzniecība, jā, bet nereģistrētais tirgus vienmēr, tas ir nereģistrētais tirgus, jo tajā pētījumā, kas nebija īsti korekti, ka tur bija klāt arī specifiski dažiem cilvēkiem arī tomēr legāls alkohols bildes kā nereģistrēts, līdz ar to tur nebija līdz galam īsti korekti. Bet tas nelegālais tirgus joprojām pastāv. Ja mēs skatāmies, ka to ir tās pašas preses relīzes, tad es personīgi redzu, ka reizi divēt nedēļās tiek noķerts kāds nelegālais darbonis, kad tiek pieķerts cilvēki ar nelegālo alkoholu. Te mēs runājam vairāk par Krievijas pierobežu, es saprotu, ja? Te mēs īstenībā runājam gan par Krievijas pierobežu, bet galvenā problēma tomēr ir tāda, ka uz Latviju atnāk nelegālais spirts, un cilvēki paši pagrabos mājās gatavo apšaubāmus dzērienus un tad viņus tirgo, kas nav pārbaudīti un kas nav ticami un līdz ar to varbūt arī bīstam veselībai. Vai ir arī gadījumi kādi pēdējos gados? Nu, pēdējos gados jo par Krieviju bija dzirdēts, ka tur bija epidēmija ar grilspirta dzēršanu, ja, kas nebeidzās labi. Ne, nu, mums šobrīd ir pēdējais skaļākais gadījums bija Līvāna gadījums, tas bija pirms tomēr 8 gadiem jau, bet ja mēs skatāmies šobrīd par ļoti lielu problēmu, tad liela daļa cilvēku izvēlās darīt arī kosmetisko spirtu. Odekolons, kas ir ļoti kas neapliekās sāpe, ar akcijas. Ja? Kas neapliekās ar akcijas. Padomu laikos bija diezgan izplatīts skats, kā aiz kioskiem, nu, avīšu kioskiem, kur tirgo arī ķemītis un trīskāršu odekolonu. Aiz viņiem parasti mētājās kaudzītis ar iepakojumiem. Jā. Un pat es redzēju internetā tādus topus, kurš no šiem te stiprajiem odekoloniem ir mazāk briesmīgs. Un tur bija kaut kā gurķīts vai trīskāršies, vai kam bija slavenais. Šobrīd īstenībā nekas nav mainījies. Tas bēdīgākais, kad tiek ražots kosmetiskais spirts, priekš it kā priekš, nezinu, nagu lakas noņemšanas. Un tur arī patam, es to dzērienu esmu pavēris vaļā, ja tu var nosaukt dzērienu. Un viņam tā smarža nav nemaz tik slikta. Nu, ja tā godīgi. Un diemžēl, es sevišķi lauko šīs te dzērienas teikt pirts lielos apjomos. Un tur nav akcijas līdzi. Bet tur iekšā jau sastāvā dzeramais spirts, jeb? Nu, tehniskais tas nav. Denaturētais spirts, jā, kas tiek izmantots kosmētikai un pieņemsim arī logu šķidrumiem. Un denaturētais spirts nozīmē to, ka šis te spirts ir pievienots ar vielām, kas nav paredzētas, no kas nav, kas ir kaitīgas. Lietošanai pārtikai. Kas ir kaitīgas lietošanai pārtikai. Taču zinot informāciju arī, jo mēs, protams, arī esam runājuši arī valstsaņēmuma dienestu un valstsaņēmuma dienestu arī ar šo lietu strādā, ka šis te produkts oficiāli atbilst regulām no Eiropas prasībām, nekaitīgumam. Līdz ar to viņš ir legāls produkts, bet viņš tiek nelegāli izmantots. Tā es to varu pateikt. Es saku, patērētāju pašu jau, nu, tā kā izvēle. Jā, precīzi. Un ir ierobežot to ir grūti. Nu, ierobežot to ir grūti, jo sanāk, ka, nu, ja mēs liekam akcijas likmi smaržām, tas arī nav īsti pareizi. Kāpēc lai smaržu... Tie, kas nedzer odekolonu, kāpēc lai viņi maksātu šo akcijas par odekolonu, ko citi grib dzert? Jā. Precīzi, bet nu, šī problēma paliek, diemžēl, un viņa var pasliktināties, ja būs cilvēki daudzums, kas tomēr, nezinu, vēlās apreibināties ar apšaubu alkoholu, tad ceļoties akcijas likmē, mēs īsmā savā ziņā tieši pat veicinām šos cilvēkus pāriet šo odekolonu, jo
viņiem varbūt ienākumi neļauj iegādāties legālu preci, jo viņi ir pārāk dārga. Līdz ar to viņi izdomā visādus citus veidus, kā apreibināties. Nu, padomju laikā, īpaši sausā likuma laikā, tur cilvēku atapībai nebija robežas, tik izmantots dažādi apstrādājot gan galvenicības līme, gan, ja nevaldos, arī zābaksmērs un citi sadzīves ķīmijas produkti. Bet atgriežoties pie cenas, tātad gadījumā, ja šī likma mums, kā saka, tiek nolēmta samazināt viņu par šiem 15%, ko tas absolūtos cipros izsaka, piemēram, alkohola pudele, kas ir maksājusi, es nezinu, tur 8 eiro, piemēram, ja? Viņas cena attiecīgi saruks par, kādās robežās šis cenas samazinājums ir sagaidāms? Jā, apmēram eiro, ja mēs skatāmies uz litru, tad apmēram eiro 50 līdz 2 eiro varētu būt. Tīrā cenas samazināšanās pēc likuma? Apmēram. Jā. Tas ir tiešām apmēram, jo ir grūti prognozēt, kādas būs mazumtirgotāju uzcenumi un cik ātri šīs te vecais uzkrājumi tiks iztirgoti. Un tur ir ļoti, ļoti arī daudz jautājumu, bet apmēram rēķinot uz litru varētu būt eiro 50 līdz 2 eiro. Nu, un tomēr var taču sagaidīt, ka tas varētu noskaņot patērētājus biežāk pirkt vai izvēli izdarīt par labu stipriem alkoholam, nevis alum, ja teiksim, pie šīs cenas vārstības. Jā, kā tas varētu skart tālu, jo jāprecizē skatītājiem ar alkoholu nozari, kopārtā tieši tu, šajā organizācijā apvienojušies gan ražotāji, gan importētāji stipriem alkoholam. Un, nu, varbūt visām alkoholam izņemot alu. Izņemot alu, jā. Ok, tas varētu kaut kā veicināt šo te ne alus produktu? Es domāju, ka nē. Es pateikšu, ka pēc, jo... Es tomēr domāju, ja cilvēks grib pirkt alu, viņš pirks alu, jo alus ir cita kategorija, kur maksā sākot no 50-60 centiem līdz pat 2,5 eiro, vai pat 3 eiro, es pat dažreiz esmu redzējis. Turpretī grādīgie dzērieni maksā jau pilnīgi, pilnīgi citās cenās. Ja mēs tomēr pietuvinam grādīgos dzērienus alus akcīzei, tad... Alus akcīze par 0,5 litru pudeli alus šobrīd ir 19 centi. Tam pašam grādīgajam kokteilim, kur būtu 5% 0,5 litru pudelē, šī akcīze būtu 39 centi. Līdz to pēc samazinājuma atšķirība joprojām ir divreiz izdevīgāka alum. Ja šī mēs... akcijas, esošās akcijas likmes atšķirības ar palu un pāriem alkoholiskiem dzērieniem, es saprotu, ir apzināti ieviest ar domu, lai mudinātu cilvēkus izvēlēties vājāku alkoholu, vai tā ir? Tāda noteikti ir bijusi doma, mūsuprāt, šim tam nevajadzētu būt. Jo, nu, tad šī ir atšķirība par tiem pašiem kokteļiem, runājot, ir 4-5 grādīgi kokteļi, un ir kokteļi, kas, es saprotu, ļoti populāri, ir 14 un pat 15 grādīgi. Jā. Bet viņi maksā par katru grādu, viņi maksā klāt arī akcijas. Pieauga arī akcijas. Pieauga arī akcijas likme. Jā, proporcionāli grādiem pieauga arī akcijas likme. Vienmēr arī interesējas, par stipru alkoholu runājot, ir tradicionāli degvīns 40 grādi, un viņi pārējā, jā, desot dzeriet. Un tad ir degvīni, kur ir 38 vai 37,5 grādi. Vai šis te stipruma, tā starpība, vai tas arī saistīts ar akcijas likme? Tas ir saistīts vairāk ar tirgotājiem, ražotājiem, jo daudzi tirgotāji, ražotāji, es teikšu, tā spēlējās šiem produktiem, jo dažreiz nodrošinot šo 2-3 grādu zemā, šo zemā grādu apjomu, var būt izdevīgāka cena pret saviem konkurentiem, kuriem ir 40 grādi. Bet tas ir ar akcijas likmes saistīts? Tas ir tieši saistīts ar akcijas likmes, jo tu maksā, ja tev 38 grādu pudeli, tu maksā pa 38 grādiem, nevis pa 40 grādiem. Tur būtiski pa katru grādu ir grādu. Pa katru grādu ir atšķirība, Ok, vēl atgriežoties pie alkohola patēriņa, vispār kā tāda tendence, ko rāda, ka viņš pieauga, viņš ir diezgan stabils, ja neskaitās parobežu, teiksim, tur kaut kāds izmaiņas. Ja mēs skatāmies reģistrēto patēriņu, tad viņš pieauga, bet ja mēs skatāmies iekšējo patēriņu, tad viņš samazinās.
Tas nozīmē, ka cilvēki mazāk dzēra odekolonu, mazāk jauc paši spirtu vai dzēra kāņu? Nē, es runāju par reģistrētā patērēju, par legālo tirgu. Viņš pieaug, ja? Viņš reģistrēti pieaug, ņemot vairāk Igaunijas pierobežu, bet iekšēji viņš samazinās. Tas spirtu. Nozīmē, ka mazāk dzeram šeit uz vietas, vairāk tiek... Vairāk tiek iebraucēji, iegādājās un bet tā es teikšu, eksportēts, jā. Pēc mūsu datiem patēriņš samazinās. Vispār eksports šeit neiet iekšā tāds, nu, teiksim, tirgotāja eksports, jo tas uz to neatiecās akcijas šīs te likmes, ja tas jau tā tika aizvest uz valsti un pēc tās valsts likumdošanas tiek piemērot nodokļu jau galā. Precīzi, ja mēs gribam eksportēt, tad arī aiziet uz šo te, tad aiziet uz tās valsts akcijas preču apretes noliktavu un tad tiek nodots patēriņam un samaksātas šī valsts akcijas likme. Okay, jāņem arī vērā, ko es gribu piebilst, kad Latvijā arī izrādās ir ļoti liels loģistikas punkts, kur ļoti daudz slavenu, nu, pasaules slavenu zīmolu, viskiju un citi dzērieni tiek caur Latviju eksportēti uz Ukrainu, Baltkrieviju, Kazahstānu un pat Krieviju. Un, jo šajās valstīs viņi paši neaplīmē akcijas likmes, laikam neuzticās saviem cilvēkiem. Un tad Latvijā šī te prece tiek sagatavota. Sagatavot jau turienes ar turienes marķējumu. Ar turienes marķējumu un nosūtīta turiena līdz to. Bieži vien ir redzam tādi ļoti lieli cipari, kur ir pie valstsaņēmuma dienas atskaites, kur akcijas preces ir ļoti liela cipari priekš pie importētā un eksportētā apjoma. Un tad liekas, ka mums te... Riktīgi liela ražošana un bet tad vienkārši tā kā, nu, vienkārši tas ir imports un reeksports, pārdošanas punkts, kas arī, protams, dod zināmas ieņēmumus gan valstī, gan uzņēmējiem. Tāds varbūt tās jautājums, kas nav tieši saistīts ar akcijas līdzību, kāds ir tavs iecienītākais alkohols un kā tu vispār vērtē Latvijā pastāvošos dzeršanas paradumus? Vai kultūru, vai kā to teiksim? Es domāju, ka kultūra būtu jāuzlabo. Manuprāt, kultūra uzlabojās pēdējos gados, bet arī mēs kā nozare šobrīd, es pabeigšu par nozari, mēs kā nozare katru gadu tomēr ejam pie sabiedrības un stāstam par atbildīgu alkoholu lietošanu. Mums ir arī mājaslapa www.atbildīgi.lv, kur ir ļoti plaša informācija par alkoholu lietošanu, par kultūru, kādai tā vajadzētu būt un tā tālāk. Šobrīd mums arī ir kampaņa Instagramā ar saucamais bezfilmētājs, kur es plašāk nepastāstīšu, jo laiks varbūt nav. Varbūt pateikt ar kādu mirkļu birku. Jā, mirkļu birku bezfilmētājs un... Doma ir, šai kampaņai ir tāda, kad mēs runājam par to, kad būtu jābauda, jāatcerās emociju, nevajadzētu cilvēkiem paķert bez filmu, tas nav stilīgi, un kad labāk ir atcerēties šo te pasākumu, šo te dienu, nevis pilnīgi piedzerties un aizmirst. Un pēc tam līmēt filmu kopā no draugu paziņu atstāstiem. Jā. Tieši tā. Man personīgi garšo rums, bet dzeru arī vīnu dažreiz un protams, kad arī iedzeru kādu alus podelu. Jā, nu, vēl jau arī jautājums par to, ka cik lielā mērā cilvēks, kurš ir tendēts uz atkarībām vai, nu, kā te teiksim, sociāli nelabēlīgi apstākļi, daudz kas ietekmē cilvēku un droši vien tas jau nav tikai alkohola cena. Vienlaikus, protams, cīnoties par valsts budžeta krātuves piepildīšanu ir jāatcerās arī, nu, ne tikai īstermiņa, bet arī kaut kāds vidēja un ilgatermiņa sekas. No vienas puses kāpinot akcijas pirmā brīdī pieaug ieņēmumi un var risināt kaut kāds saimniecisks jautājums, kas ir valsts, kā saka, sasopījušākie punkti. Un no otras puses, skatoties jau kaut kādā, nu, tādā tālākā prognozē, droši vien var labāk izlīdzsvarot šo te proporcijas starp alkohola cenu, viņa realizācijas apjomiem, kas tālāk jau atsaucās arī uz PVN nodokļa ieņēmumiem tā tālāk. Vai ir kaut kāda personīga vīzija par tādu Latviju nākotnē, kurā šie jautājumi ir sakārtoti un latvietis dzer atbildīgi, vai tas ir svētkiem, vai vakaros, vai
par 25 gramiem. Man noteikti ir vīzija, es par to esmu pietiekami arī daudz domājis. Manuprāt, un to arī tomēr pierāda arī tas pats Somijas piemērs, kad tikai ceļot akcīzi vai sekojot aizliegumiem un kaut kādam ierobežojumiem, mēs to kultūras uzlabojumu nepanāksim. Mums ir jāstrādā cilvēkiem, mums ir jārunā, un man tomēr gribētos arī, lai to darītu valsts. Sagam, tev paldies. Paldies arī skatītājiem, un tiksimies jau rītvakar.